izvēlas doties katrs uz savām mājām. Kādām var būt priecīgi dzīvot? Tā no jaunieši no Ventspils, Rēzeknes, Ozolmuižas un Jelgavas veiksmīgi iepazinušies un piedalījušies visās projekta aktivitātēs. Daudz jaunas informācijas, sarežģīti termini un vēl pagaidām grūti saprotams lietas jāapgūst. Bet jautājumi un atbildes par dzimumu līdztiesību izrunāt, izpētīt, uzzīmēt un pat sacerojumos aprakstīt. Lektori, eksperti, sociālie darbinieki no visas sirds nopūlējušies, lai projekta aktivitātes būtu interesantas un aizraujošas, lai garlaicīgi nepielavītos. Посмотрите на наши крестики. О чем это говорит? То, что в этих профессиях будут участвовать также женщины и мужчины. Значит, у женщин и мужчин в выборе профессии есть равные права. Правильно? Вот это идет, мы говорили сегодня с вами. Занятие было о равноправии. Правильно? Все, спасибо вам большое. You know three languages? Yes. I know Russian, English, Latvian, and New Mexican. Because Iraqi was in New Mexico, in Rancho, so big Rancho. Gandrīz veselu gadu projekts tika realizēts visos Latvijas reģionos. Daži jaunieši paspēja gan nometnēs piedalīties, gan viesģimenes Amerikā apmeklēt. Bagātīgs gads padevies. Paši sev atzīmes saliekam par jau padarīto, bet projekts vēl turpinās.